Re! Viss ēters ir te! Sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, dzīves dārdzība izjūta tik viens, un centrālās statistikas pārvalde vakar paziņoja jaunākos datus par patēriņu cenām Latvijā, un tie rāda, ka gada inflācija maijā sasniedz 16,9%. Atbildīgās ministrijas pat labam strādā pie mērķētas atbalsta sistēmas izstrādes, lai iedzīvotājiem palīdzētu un kompensētu cenu pieaugumu. Gan par šo tēmu, gan par drošības situāciju valstī mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši Saeimas Nacionālās drošības komisijas priekšsēdētāju Māru Kučinski. Labrīt. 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 Mēs sāksim sarunu ar energo resursiem, energo pietiekamību mūsu valstī. Jo pietiks vai nepietiks rudens un ziemas apkuras sezonā, vai šobrīd ir skaidrs, cik tad liels, nu, piemēram, gāzes krājumi ir mūsu valstī un vai tad pietiks? Visas indikācijas rāda, ka pietiks, ja mēs skaitām drošību tikai no tā viedokļa, vai būs ar ko kurināt, tad faktiski Latvija būs sev nodrošinājusi. Ja neskait vienu niansu, ka mēs tāpat kā elektrībā šobrīd jau varam runāt par saslēgumu kopējo. Mums jau ir bez Baltijas valstības Somija un Polija. Un mēs ļoti arī ceram, ka Polija arī savus pieejas alternatīvai gāzei varēs kaut kā nodrošināt, jo to viss varētu izjust. Jautājums, protams, ir par cenām, kas šobrīd ir tādas, kas attiecas uz koksni, ko mēs visi aicina pāriet, un tas arī tā ir jādara, jo šī te cena, kas ir uzlekus, to varētu saukt par tādu ažiotāžas cenu, jo tā kā eksperti… Tieši koksnei ažiotāžas cenu? Es domāju, granuls, es domāju, ka šķeldu. Latvijas valsts mēži met iekšā papildus jaudas un iespējas vēl palielināt produkciju, domāju, ka tā dostabilizēsies. Cits jautājums, protams, ir par cenām. Ja jūs pieminējāt šo mērķēto atbalstu, man viņš šajā gadījumā kaut, protams, labi domāts, bet nedaudz baidi, jo šis cenu pieaugums jau vairs nebūs tikai par maznodrošinātājiem vai to jutīs jau, es gribētu teikt, tās ģimenes, ko šobrīd skaita par labu arī par jau vidusslāni. Un tāpēc man šķiet, ka es katrā ziņā atbalstītu to pieeju, kādu arī Lietuva veica un kādu Norvēģiju un faktiski uz ko iet, ka valsts tomēr palīdz nosaka griestus. Un, protams, arī tie griesti nav maziņi, tie, protams, ir augsti un samērīgi, bet tai pašā laikā. Un tad iestājas tālāk jau palīdzību tiem, kam arī šie griesti ir par augstu. Griesti gan siltumenerģijai, gan dabasgāzai? Nevis dabasgāzai, bet cenām, par kurām patērētājs iedzīvotājiem ir jāpērk. Lietuvā, piemēram, tie 40% jau šobrīd tā kā noteikti. Jo mērķētājs ārkārtīgi grūti realizētājs. Es zinu, ko viņi domā. Mēs iepriekšējā ziemā jau tādu tā kā saņēmām. Nu, man kā, piemēram, trīs apgādājumie bērni bija ļoti labi. Jā, bet ja ir viens bērns, es domāju, jau tad jūt šobrīd būs ļoti sarežģīti. Jā, nu par šo atbalsta izstrādi, protams, mēs sekojam līdz, bet vēl gribēju mazliet paturpināt. Jūs minējāt tātad koksnes produktu, šķelda, granuls un tamlīdzīgi, ka šā brīža augstās cenas, jūsuprāt, ir ažiotāžas cenas, jo Latvijas meži, kā jūs teicāt, tātad liels resursus arī šobrīd ir iegulda. Vai varbūt tur ir pamats arī kādiem konkurences tādiem jautājumu skatīšanai, vai uzņēmēji šobrīd ir godprātīgi savā biznesā? Nu, es domāju, ka tik tālu nav, lai tā būtu negodprātīgi. Mēs to pat varam salīdzināt ar daudz kādu redzēto sals vai cukuru izpirkšanu. Vienkārši saņemot šos signālus, patiešām tās jaudas arī pietrūkst ceļās cenas, bet es vēlreiz saku eksperti, ar ko mēs runājam, un Latvijas valsts meži tomēr uzskata, ka cena nostabilizēsies, un tam tiek papildus arī dažādi pasākumi veikti. Citas cenas, kas šobrīd arī kāpja un kāpja, neapstājoties uz augšu, tās ir degvielas cenas, gan benzīnas, gan arī dīzeļa degviela. Vai valstī kādā veidā būtu arī jājaucās šajā sektorā? Nu, tā ir valdības kompetence. Domāju, ka atļauties to var, ja mēs parēķinām, ka PVN, kas ir pievienotās vērtības nodoklis no 1 eiro ir 21, no 2 eiro ir 42, tāpēc, protams, akcijas nodokļa kompensācijas mehānisms ir cita lieta, ka man šeit vēlreiz piemin, bet mums aizvien vairāk perspektīvā saistībā gan ar enerģētiku, gan ar visu, gan ar drošību ir jāskatās uz mūsu reģionu kopumā.
tam jābūt tādām daudz lēmumus jāpieņem kopā Lietuvai, Latvijai, Igaunijai. Nu, šobrīd Polija ir samazinājusi visu. Un es zinu, Lietuva brauc uz Poliju, piemēram. Un tāda arī mūsu pārtikas ražotāji ļoti izjūt Polijas preču spiedienu šobrīd. Tāpēc, nu, man jau šķiet, ka var, bet, protams, ka nevajadzētu darīt vieniem bez Igaunijas un Lietuvas. Var samazināt. Akcijas nodokļi. Var samazināt. Akcijas nodokļi. Akcijas nodokļi, rezervus, man šķiet, ka ir. Skatīsimies. Bet tā ir valdības izšķiršanās. Pagaidām šis solis. Viņa plūks Lauris vai arī viņas par to kritizēs, bet tā ir viņa atbildība. Cits temats, mēs zinām, kopš 24. Februāra iebrukums Ukrainā, Krievijas iebrukums Ukrainā. Jautājums kontekstā ar politisko partiju finansēšanas uzraudzību. Vai ir kādas šobrīd iezīmes, ka Latvijā varētu būt politiskie spēki, kas varētu arī saņemt finansējumu no trešajām valstīm, piemēram, no Krievijas federācijas? Nu, vēl pievienojot sankcijas, šobrīd sankciju režīmu, kas ir ieviests, tas faktiski pat ir gandrīz neiespējami. Tas, ko mēs šobrīd darām, un es ceru 16. arī datumā pēdējā saimes sēdē, tas tiks pieņemts. Mēs pastiprinām prasības pret politiskajām partijām attiecībā uz agresijas atbalstu, uz agresoru. Nu, mēs visi zinām, par ko mēs runājam šajā kara situācijā. Jāatzīst, konstatējums bija tāds, ka esošā likumdošana tam nav vērsta. Prēsties pret partiju var daudz vieglāk nonākt līdz tiesā, ja tev grāmatvedības papīri nav kārtībā, nekā tu klaju naidu pret savu valsti, kur tu pārstāvu veic. Tāpēc gan no Nacionālās drošības komisijas, gan no Tieslietu ministrijas un aizsardzības iekšlietu korupcijas komisijā šobrīd nākamā nedēļa šie priekšlikumi tiks izskatīti un tur būs nu, vairāk jāuzmanās partijā. Bet tātad Nacionālās drošības komisijas rīcībā nav informācijas no jūsu par finansējumu, teiktās, secinu, ka kāda organizācija par, tiktu finansēta ar Krievijas naudu. Par finansējumu tādā tiešā veidā nē, es domāju, ka šobrīd tāpēc, ka mēs nekad nevaram zināt to, ja kāds kaut ko ieved caur mežu vai kaut ko tādu, bet kā jau teicu, sankciju režīms liek skatīties uz šādām naudas plūsmām arī daudz, daudz skrupulozāk un vairāk arī redzēt. Tāpēc šobrīd tādu ziņu nav pagaidām. Vēl viens jautājums, kas arī ir saimes darba kārtībā, ir likuma projekts par padomju režīmu, arī fašistu režīmu slavinošiem pieminekļiem, piemiņas zīmēm. Un par to, ka tie ir demontāži ir jāveic jau līdz šā gada 15. novembrim. Protams, vislielākā uzmanība ir pievērsta Rīgā uzvaras parkā esošiem šim obeliskam. Vai drošības iestādes ir veikušas tādu risku izvērtējumu un to secinājušas, nu, ja šo pieminekli tagad demontē, tad kāda ir drošības situācija, kāds ietekmē drošības situāciju vai vispār? Es domāju, ka par to jau lēmums ir pieņemts un domāju, ka arī tie, kas vēl domā, ka uzvaras, saucamais uzvaras piemineklis tur stāvēs vēl nākošo gadu, tie droši vien kļūdās, tāpēc, ka lēmums ir pieņemts un jautājums ir tikai, kāda drošības situācija tiek nu, es domāju, monitorēts šogad daudz, daudz vairāk nekā tas ir bijis iepriekšējos gadus, ne jau vēl tie arī tas, kas bija 10. maijā, es nerunāju par 9. 9. bija kontrolēts, bet 10. maijā beidzās tomēr gan tur ar ministru maiņām, gan tādas. Tā kā, ja iziet ārpusē, tad protams ir cits jautājums, bet cilvēki tam ir gatavi un kas attiec uz šo pieminekli, lēmums ir pieņemts, es ieteiktu vairāk koncentrēties uz to, kas tur būs vietā, lai cilvēki iegūtu, nu, teiksim, daudz laba laukuma priekš. Es, piemēram, domāju, ka tā būtu lieliska priekš jaunatnes vai atpūtas vietē, ja? No vai atpūtas vai kādas aktivitātes, bet, protams, viens jautājums, par ko šodien balsos. Saima sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu neatbalsta sabiedrisko mediju, Latvijas televīzijas un Latvijas radio ražotā satura nodošanu komercmedijām ilgtermiņā un uz neierobežotu ilgu laiku. Kā balsosiet šodienas balsojumā? Nu, es arī vakar komisijā teicu un vērs komisijas vadītāju uzmanību, ka, lai pieņemtu gala lasījumā, ir
kārtīgi viss tas jānomodelē vispirms uz galda un jāparāda, kā tas strādās. Un es zinu, ka šobrīd ir tāds zināms konflikts starp, teiksim, godīgi starp televīziju un komisiju, ko Kaimiņu kungu vadībā. Tāpēc man šķiet, ka tur var visu salikt ļoti labi pa plauktiem, ņemot vērā, ka katram par visu ir jānoņem, ja ir arī jāsaņem savs. Bet šī situācija, izņemot visus kanāls, kas ir ļoti pareizs lēmums, Krievu kanāls rada vakumu, un mums kopīgi vajadzētu izdomāt labāko veidu, kā aizpildīt un dabūt šo auditoriju pie mūsu raidījumiem, arī tos, kas latviski, nu, es baidos, ka neiemācīsies pat, es domāju, par vecākā gadgājuma cilvēkiem arī. Nu, tas tāds kopīgs būtu uzdevums un jāatrod risinājums, kurā mēs nerunājam par to, ka viens grib, viens negrib. Un pirmajā lasījumā noteikti es tā kā atbalstīšu un ļoti ceru, ka mēs paspēsim arī tiksim pie vienošanās, kā to labāk izdarīt līdz otrajām lasījumām. Šobrīd šis likumprojekts vēl neatbild uz tiem jautājumiem. Jā, nu, skaidrs arī ir tas, ka kopš 24. februāra, kopš rīta, kas sākās šeit mums rīta panorāmā ziņojot par to, ka sācies ir karš Ukrainā, ilgu laiku katru dienu Latvijas televīzija nāca klajā arī ar ziņu speciālu izlaidumiem, sākumā trīs reizes dienā, pēc tam divreiz dienā. Tas viss, protams, bija ārpus jebkādiem budžeta rāmjiem. Tas bija ārkārtas situācija, arī citi raidījumi, kas bija par un ap karu, jo mūsu galvenais pienākums bija tajā brīdī pēc iespējas operatīvāk ziņot, un mēs to joprojām daram. Un tam ir tērēti lieli līdzekļi, bet jautājums, nu, vai šie tēriņi arī tiks no valsts puses kompensēti? Es pat mazliet tas izbrīnīts, ka tas jautājums pacēs. Man šķiet, ka šajā situācijā jūs strādājāt lieliski, un tas būtu visnotaļ dīvaini, ja visi valstī zina pilnīgi viss, kāda ir situācija, kas notiek Ukrainā, un to, ka mūsu cilvēki ir jāinformē, būtu izbrīnīts, ja tur būtu kāda lūkšanās vai vispār debatas par to, ka nu, tāpēc kāds cieš, domāju, viennozīmīgi, kas attiecas uz šādu situācija, kas skar arī mūsu drošību, tur nevajadzētu būt diskusijām. Jums būtu jāsaņem tas, kas ir. Komisijā šis jautājums nav vēl? Komisijā mēs neesam šādi jautājumi skatījuši, jo es par to, ka jums varētu būt grūtības, tikai šorīt no jums uzzinu. Nu, tagad jūs to zināt. Jā, un vēl jautājums par Nacionālo drošības komisiju. Jūs esat tās vadītājs. Jūs esat izteicies, ka nākotnē zaudējat vietu Zaļo un Zemnieku savienības saimes frakcijā, reiķinoties, ka vajadzēs atstāt arī komisijas vadītāju amatu. Jūs gan arī vēlaties turpināt darbu frakcijā, ja kolēģi to atbalstītu. Vai jums šobrīd nu, ir skaidrs, kas notiek ar frakciju un arī ar Nacionālo drošības komisiju? Nu, tas ir vēl šajā saimā ietilpstošās Zaļo Zemnieku savienības jautājums, jo viņi varēja un var jau šobrīd. Valsts vairākums palika tiem cilvēkiem, kuri izvēlējās ceļu iet kopā, kā viņi šobrīd gatavojas vēlēšanām. Mēs ar to nebijām apmierināti. Mūs var izslēgt, izslēdzot ārā no frakcijas. Protams, arī var griezties saimā ar to, lai noņemt man no Nacionālās drošības komisijas no komisijas un ievēlēt kādu citu. Tā kā es tam esmu gatavs, ja viņi tā darīs. Ir kādas indikācijas, ka šāda kustība varētu notikt? Es domāju, ka tas tika apspriests jau pašā sākumā. Ko viņi darīs, kolēģi, to man grūti pateikt. Es neprognozēju, tikai es teicu, ka es tam esmu gatavs, es rēķinos ar politiku. Ja kāds cilvēks iet politikā, tad viņam arī jārēķinās ar pilnīgi visu. Ja gadījumā jums nāktos atstāt šo amatu, ko jūs redzat kā nākamo vadītāju? Nu, tur jau šajā komisijā ir pa vienam pārstāvim no frakcijas. Un tad, protams, atlikušajiem kolēģiem ir savā starpā jāizlem, kurš ir, es domāju, tur cilvēki ir gan kompetenti arī. Daudz jautājumu loks šodien izrunāts, daudz balsojumu šodien gaidām arī saimā. Sākosim līdz. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies. Saimas deputāts, Nacionālās drošības komisijas vadītājs Mārs Kučinskis šorīt pie mums rīt panorāmā.